Sveiks, mani sauc Ingus. Es pasniedzu digitālo inženieru laboratoriju. Ja tu vēlies iemācīties darboties ar lodām un saprast, kā darbojas elektriskās schēmas, uzzināt, kas ir šis aparāts un kā to izmantot, droši piesakies digitālo inženieru laboratorijai. Es pasniedzu arī robotiku. Ja tevi interesē robotizētas sistēmas, kuras mēs varam izveidot, piemēram, no Lego, ieprogrammēt tās, lai veiktu kādu konkrētu uzdevumu, droši piesakies robotikas pulciņā. Tiekamies!